Re! Viss ēters ir te! Šonakt arī Latvijas valsts vīdes dienas saņēmis informāciju no Ukrainas kontaktpunkta par apšaudi un ugunsgrēku Zaporižas atomelektrostacijā. Ukrainas radiācijas monitoringa stacijas neuzrāda paaugstinātu radiācijas līmeni, un arī Latvijas stacija novērojuma liecina, ka Latvijai radiācijas drošības risku nav. Latvijā nav radiācijas drošības apdraudējuma. Mēs sekojam līdzi radiācijas monitoringu stāciju datiem gan Latvijā, gan arī citās valstīs, un radiācijas monitoringa stāciju dati neuzrāda paaugstinātu radiācijas līmeni. Vienlaikus ir svarīga arī starptautiskā sadarbība šajā jautājumā, un mēs sekojam līdzi gan starptautiskās ātrmedīņas aģentūras sniegtai informācijai, kā arī citu valstu sniegtai informācijai, lai uzraudītu šo situāciju. Kā jau minēju, Latvijai nav apdraudējuma no radiācijas drošības viedokļa. Latvijā kopumā ir izvietotas 20 radiācijas monitoringa stacijas pa visu Latvijas teritoriju. Valsts vīdes dienests radiācijas drošības centrs monitorē radiācijas drošības situāciju visu diennakti. Sausuma un lēnā vēja dēļ Latvijā gan ir novērots paaugstināts gaisa piesārņojums, taču tas ir lokāls izcelsmes un tam nav saistības ar kardarbību Ukrainā.